Vienalga, tas bija bieži vien man, vai tas ir kāds aizrādījums vai ieteikums, ka nu, tu tikai skaties, lai viņam tur neaizkrīt ciet un tā tā. Bet, galvenais, ka mums ar to vispār nebija problēmas, jo Kristaps bija nu, vispār tāds, ka nu, viņam, viņš tā kā nezinātu, kas notiek. Viņam vienalga, viņam pat neērti bija, ka viņš uz spēli ierodās U12 tur vecums kaut kāds un viņam tur nāca nofučēties. Nu, viņš tā, viņam likās, es saku, Dievs, kas tam notiek. Nu, viņš ir cringe, vai? Nu jā, jā, Dievs, kā cringe viņam likās. Nu ko, labdien visiem podkasta duelis klausītājiem. Sākam kā parasti ar lielo paldies mūsu lieldraugam Sinotipa. Atbalsts mums ļoti palīdz un noteikti arī spiežam subscribe, like un komenti kā parasti. Šodien ciemos pie mums Reinis Grabovskis. Jā, sveiks, jā. Ilgi domāju, kā tev pieteikt. Futbols tavā dzīvē ļoti daudz, sports tavā dzīvē ļoti daudz, bet nu, kā tu sevi raksturot? Nē, nu, tādā sporta kontekstā, nu, tīri entuziasts, jā, tur futbols visu dzīvi ir bijis un būs, un, nu, mani pieteikt, nu, es nezinu, nu, ja jau mums tā tēma ir vairāk par manu brāli, tad jau, nu, Kristapa brāls, to vien pieteikt, es domāju. Nākamā Mesija, Latvijas nākamā Mesija brāls. Jā, ļoti cerams, jā. Nu, jā, tā es varētu sev pieteikt. Nu, par sevi pastāstīt, Nu, tā, pa futbolu runājot, tur Mārupe, ja, tur amatieru līmenis paspēlēja, zin kā, futbols tomēr, kamēr vēl iekšās ir, tas ir jāizbauda tomēr, kā man viens gudrs vīrs arī teica, ka, nu, pienāks tas moments, ka tas ķermenis jau vairs nevarēs, ja, viņš tās darbības vairs nevarēs izpildīt, un tad arī tā bauda, ko tu gūsti uz laukumu, viņa sāk zust, un, no tā es arī visvairāk baidos, tāpēc, Futbols, protams, ir tāda paliekoša lieta, bet nu, tā, ārpus tā, kas ir nu, tādā hobija līmenī, pa tādām nopietnākām lietām, nu, tad, tur varētu teikt digitālais mārketings, tur video mārketings, tā ir tāda specifika, kur es šobrīd orientējos. Nu, protams, ir daudz, kas viss kaut kas cits arī darīts, un visur deguns ir bijis iebāsts, un tad, nu, zināk, kad tu eji pa to dzīvi, tad tev ir nu, jāskatās, kur tev tā sirds beigās ir tuvāk, un, Nu, kaut kā tā. Jā, tagad Mārupe, bet jaunībā kaut kur arī spēlēja vai? Jā. Tad bija vēl, nu, bija vispār tur tās komandas visādi apvienojās. Aļiks Kartliņš man bija tad treners, nu, pats pirmais tāds treners, lai viņam bija. Babīt, laikam. Tad. Jā, Babīt, Daugava, Babīt tur apvienojasies, pēc tam bija RFS. Mēs tur atkal vēl vien tāda apvienošanās bija, tad man treners bija. Beļājevs bija Štrubo, tā kā, nu, ir, zin kā, es pats 95. Gads, tā kā, tur, principā, visi tā paudze, visi džeki zinām, pret visiem ir spēlēts ar visiem, nu, ne ar visiem, bet ar daudziem ir kopā uzspēlēts. Pabija vēl arī, nu, es pārvācos uz Īriju, tur es paspēlēju, nu, tur tīri izglītības pēc, tur vidusskola izgaita, tur es spēlēju Īrijas čempionātā jauniešu, un pēc tam sanāca, Tad bija studijas Dānijā, kur es Dānijā paspēju uzspēlēt, un, bet nu, arī tur ceturtā divīzija, tur nekas baigi nopietnas. Gadrā ziņā leģionāri gaitās tu biji. Nu jā, leģionāri, zikā, tagad brāčkiem stāfēti esmu nodevis. Nu, un tad bija atgriezies atpakaļ uz kaut kādu vienu sezonu vēl Albertā pabija, tā kā, cik es zinu, jums tur tas kolektīvs Albert Džek, tā kā es arī. Jā, kaut pāris cilvēki zinu. Jā, tāpēc viss sejas ir zināms, nu, kaut kā tā. Jā, noteikti jāprastu brāli, nu, kā vispār tas stāsts sākās, kurš viņu aizved uz pirmo futbola treniņu? Nu, zin kā, tas sākās tieši Īrijā, kad es vēl pats tur spēlēju, un tad arī bija tāda pirmā grupiņa, kas bija, nu, burtiski no 5 gadu vecuma varēja sākt, trenējās viņu vienreiz nedēļā, nu, tur nosacīja trenējās, tur vairāk tāds fan. Nu, un tad viņš tur aizsāka. Nu, tas pirmais gads tā pagāja. Es īstenībā, nu, es pats biju visās savās lietās, gan, tur, gan mācījos, gan futbols. Tad es tā baigi pat nepievērs uzmanību vispār, ko viņš tur kā viņš dar, bet tad bija tas atslēgas moments tāds, nu, būtībā vecāk gan jau tur arī to visu nokārtojumu. Bija tāds atslēgas moments, kad pie mums piegāja viens no treneriem un teica, ka, nu, wow, nu, jūsu mazais tur uz tā fona, tur, nu, viņam tad, man liekas, bija, pat nebija 7 gadi. Un tad mēs tā sākām pievērst uzmanību, nu, okay, jāpaskatās vispār, man pašam bija interesanti, kā tad tur viņš izskatās, jo es pat ne, nu, man pat nebija izpratni vispār, kā tas bērnu futbols tur izskatās.
Un tad bija tie pirmie momenti, kad tu sāc redzēt, kad, nu, cik viņš ir līmeņs augstāk, vienkārši tur, nu, jo arī tajā... Jau 7 gadu vecumā, jā? Jā, jau arī tajā... Un tad arī vispār tie pirmie videoklipi arī radās, jo mēs sapratām, šitas ir jāiefilmē. Un tad vispār arī YouTube'am bija tādi, nu, nu, pirmie laiki tādi, nu, kad viņš tikko sācis tā ieskrieties, un tad arī tas pirmais videoklips, ko es izliku, nu, arī bija tāds, ne, es saprotu neko, vienkārši viņš ir gatavs, tas bija pirmais vispār tāds editing meistardarbs, ko es uztaisīju, nu, nosacīt meistardarbs, un es viņu izliku, un tā kaut kā, nu, pat aizmirst pa viņu, un tad... Ja nemaldos, kāda 8 mēnešu laikā viņš savāca 1,5 miljonu skatījumu. Un tas vēl bija, es vēl pat nezināju, kas tur īsti notiek. Man pēc tam vienkārši skolā, es, nu, vidusskolā pa gaitiņiem staigāju, man tur, nu, Džeks, jau vecī tavs brāči, kad tur tādas lietas. Un tas ir, nu, tā diezgan kurios, bet, nu, jā, tā, tas, tā tie pirmsākumi vispār arī aizsākās būtībā īrijā. Bet no futbola tas bija, kā saka, pirmā izvēle, vai bija vēl kaut kāds disks, varbūt viņi sūtīja tur, es nezinu, uz golfu? Viennozīmīgi futbols bija pirmā izvēle, jo arī, nu, tur īrijā, īstenībā, kad es biju īrijā, tad man tas futbols spēkši palika tāds, nu, kaut kādā ziņā daudz nopietnāks, arī tas vecuma posms 16-17, ka man jau tur, jo es pats arī, nu, skaitījos talentīgs spēlētājs, bet, nu, man gan nebija tāds mērķis tur, teiksim tā, vai arī sapratni par to, kur var, ko var sasniegt ar futbolu. Bišīt, teiksim tā, mans prāts bija kaut kur citur koncentrējies, un tāpēc arī tas futbols tā pārņēma, nu, tieši tajos vidusskolas laikos, un tad arī, kad Bračka bija, nu, kad viņam kaut kur viņš ir jālaiž, tad arī tā pirmā izvēle viennozīmīgi uzreiz bija futbols, jā. Mhm. Jā, saprot, sākumā tie futbola pirmsākumi viņam īrijā, un pēc tam jau meta, laikam. Jā, pēc tam jau meta, es atceros, kad arī treneris īrijā, viņš pats zvanīja, nu, viņš Mihalsonam pats zvanīja, nu, viņš pats sākumā izstudēja, jo viņš tā rūpējās pa manu brāli, viņš teica, ka, nu, vecīt, viņu vajag pasaulē, un tas arī varbūt tas, tas varbūt arī ir tas, kas iesēdās tik ļoti zemapziņā, ka viņš ir talentīgs, ka vajag varbūt tiešām viņam vairāk palīdzēt, nu, un tas kaut kā, zin, tas snieg bums efektā tādā visu laiku salipa. Un tad tas arī bija tas moments, kad viņš pats izpētīja tās futbola skolas Latvijā, jo es arī, nu, neko nezināju, principā. Tikai tik, cik es atceros manus RFS laikus un tā tālāk, un tad, nu, viņš saka, ka, nu, jā, okay, meta varētu būt tas pirmais variants, kur zvanīt. Viņš pats arī zvanīja. Tur angļu valodā viņi kaut kā tika skaidrībā, un tad es atceros, ka tā meta arī bija, nu, no viņiem bija tā, nu, kas tad mums ir tagad tās brauks, kas tad tā ir izlielīts. Bet, nu, mēs tur bišķīt strēbām pa kārsti to visu, protams, ka tur tajā laikā varbūt nevajadzēja par to tā iedzināties. Nu, jā, un tad, nu, tad pirmā, tas pirmais, nu, teiksim, tā jau otrais solis futbolā, kad viņš atgriezās Latvijā, tad tas uzreiz bija meta. Uh-huh. Jā, nu tā. Bet, vispār, jā, tā viņa tehnika, tas talants, nu, kāds tavs izskaidrējums? Zvaigznēs ierakstīts vai bērnībā daudz fizikas aktivitātes, es nezinu, nu... Nu, es teiktu, gan, jo tas kas bija tie pirmie momenti, ko mēs redzējām, kas vienkārši viņam dabīgi, īstenībā runājot pa Kristabu, viņam ir, kas viņam ir īstenībā tiešām zvaigznēs ierakstīts, un tas nav tieši ar futbolu saistīts, vienkārši viņam ir šausmīgi laba vizuālā atmiņa, un viņš, kad skatās videoklips, principā tas ir jebkurš sporta veids. Tas var pastāstīt vēl padziļinātāk, pieņemsim, viņš, nu, mēs visu kaut ko daram brīvē, vai tas ir tenis vai basīts. Viņš vienkārši viņš pārspēja mani, pieņemsim, jebkurā sporta veidā, tikai tāpēc, ka viņš iedvesmojās, viņš var paskatīties, viņam bija tur uz tenis arī aizskrits, viņš tur Federers, tur, nu, visi Džokovič, visi šitie. Un jā, un tad, principā, tajā, katru reizi, kad mēs esam, nu, jau tādā actionā kaut ko daram, divas, trīs sesijas viņam vajag, un viņam jau tehnika rodas, viņš, nu, basītī, ja tu, pieņemsim, redzētu, kāds viņam vispār dribles ir, jā, nu, nu, fenomenāli. Un tāpēc arī, pieņemsim, futbolā tas arī bija tas, kad vēl tie iedvesmi savoti, jā, tur Messi, Ronaldo, nu, tas vispār viņam tur, viņš tur visu atkārtoja. Kas viņam pašam vairāk bija? Messi vai Ronaldo? Labs jautājums, jo īstenībā tajos pirmsākumos viņš bija vairāk Ronaldo pusē. Bet līdz ko viņš sāka nedaudz nu, pieaugt, izprast vairāk futbolu un arī kaut kā varbūt tās ietvert vairāk to, ko viņš var piekopt, ja, tad Messi pilnībā pārņēma to stafeti, nu, teiksim tā. Jā, Jā tad, restīvi, posms jau Latvijā meta.
Kas ir tas vecums, kad parādās kaut kāda, nu skaidrs, jā, bija sākumā bija tas video YouTube, bet kas bija tas nākamais posms, kad iespējams jau parādās kaut kāda, nezinu, interesi no citiem klubiem, no ārvalstīm un tam līdzīgi? Tas ir uzreiz momentā, kad viņi sāk spēlēt 11-nieku lielo futbolu, man liekas, tas kaut kāds 11, 12, 13 gadu vecums un negrib samalēt. Kad vēlāk. Mājas, ka vēlāk 11 par 15. Jā. Mājas, ka 15 tika. Nē, noteikti nē, viņi man liekas. U14 varbūt, mājas, varbūt, 12 mājas. Bet U14 tas ir, ka tev ir 13, tev paliek 14. Nu, tad principā kaut kur tur, varbūt tiešām 12 nedaudz pragru. Es tik spilgi neatceros, bet tas ir tas moments jau, kad nu, tu tagad aizbrauc. Nu, metai arī, kas bija liels plus. Viņi veic šīs te sadarbības ar citām akadēmijām, kur viņi piedalās tādos nu, draudzības turnīriņos, ja, un tad tur arī tu vari apružāties, sakrāt to pieredzi, un tad, protams, tur arī kāds skauts pievelkās, kāds aģents pievelkās. Bet, nu, principā, lielākā, teiksim, tā lielākā atdeva par to, kad nu, ir tā uzmanība uz viņu, tas jau, protams, bija tas video nopelns. Bet, nu jā, 11-nieks bija tas jau, kad... Nu, jau arī pirmā sezona, kad nu, vispār īstenībā, kad tu pārēji no 8 uz 8 vai 9 uz 9, kā viņi tur spēlē, kad pārējais tā viepsnieki, tad daudz kas pamainās arī pozīcijas ziņā, nu viss kaut kas mainās. Un tad arī ir tas moments, kad ir, tu sāc saprast tajā pirmajā sezonā, vai nu tad pa īstam tas ir tavs. Un tad arī bija daudz jautājumu par, jo Kristaps bija, nu, viņš bija tur kolosāls tajā. Nu, visi bija ļoti labi. Tur metas vispār tie džeki, kas spēlēja to 9-9, vispār, nu, super komanda. Un, kad pārēdz 11, tad tur jau, nu, daudz atkrīt. Citiem tur tādi mīnusi, citiem atkal tas un tas. Un tad arī, nu, bija tas jautājums par Kristapu, vai kā viņam būs adaptēties tajā 11-niekā, ja? Un tad arī tur interesanti momenti, kad... Viņš visu laiku bija tas malas spēlētājs, tāds ātrs žiperīgs, uz 11-nieku, ja, viņam jau garāka distance 30-40 metri, kad jāskrien ir pret Džeku, kurš ir fiziski daudz attīstītāks, tāpēc, ka viņam, nu, viņš pēc komplektācijas arī masas spēlētājs. Tad viņam jau tā flanga pozīcija jau izrādījās neērta, nu, viņš nevar vairs izpildīt. Bet viņam atkal ir cits kvalitātes, kur, nu, tad viņš jāpamēģina centrā. Ir. Īstenībā bija Chelsea skauts viens atbraucis, kas reiz pateica, nē, viņam jāspēlē kā desmitajam numurum. Tas bija tāds pirmais moments, kad mēs arī... Cik gados bija tas Chelsea skauts? Man liekas, tā bija 11, uz 11-nieku otrā sezona jau. Viņam varētu būt, ka paliek 15 kaut kas tāds, jā. Tad viņš pateica, nu, viņš jau tur bija mētāts, jau tur centrā, tur pa malām. Arī ātrums varbūt bija nedaudz pielikts vairāk, tad viņš arī varēja tajā malā tur nospēlēt. Bet nu, tad arī bija tie pirmie komentāri, kad nē, viņam jāspēlē centrā, un tad arī mums tā sakrita labi, kad parādījās arī īstais treneris, kurš arī uzklausīja, saprata, jā, okei, okay, un tad, nu, viņš tur, nu, tas Andrejs Glušiks, tā kā viņam noteikti šautauts. Arī pie viņas trenējas, Top Jacks, jā. Top Jacks, jā, viņš, nu, tur viņš, Kristaps īstenībā viņa, teiksim tā, viņa vadībā arī uzplauka, nu, pamatīgi, jo viņš iedeva viņam tādu brīvību. Protams, ir arī savu mīnus tajā, jo tāds daudz aizsardzības darbības, kas varbūt viņam nebija jāizpild, tagad tās atspoguļojās atkal Leipzigā, kur viņam nu, no tā, nu, tā ir prasība, un tad viņam tas atkal jāliek klāt ir, un viņš to, protams, nav darījis tajos vecuma posmos 15-16 gadi, jo nu, viņš bija tāds mākslinieks ar bumbu, tad nu, tur, viņam tur varbūt bija tāda privilēģija vairāk nespēlēt aizsardzībā, bet nu jā, Andrejs Glušiks, protams, grants. Jā, skauti no Čelsijas. Kas to brauc to brāli skatīties? Barcelona bija tad arī, vispār tur arī vesels stāsts ap to, kā Metis komanda pēc tam brauc uz to Mits turnīru, kas bija, nu, tas liels prestižs turnīrs, tur Barcelona, Real Madrid, tur Spāņu visas akadēmijas. Bet pārsvarā tieši brauca aģenti, kas brauca skatīties, un tie tādi nopietnākie aģenti, kas bija, tad viņiem jau bija, nu, viņiem, protams, okay, viņiem ir liels tur tīkls, ja, bet viņiem ir vienmēr viens tas vai divi konkrētie klubi, kur viņi ir spēcīgi, un tad tur jau arī attiecīgi mēs, nu, pēc, kad viņi atbrauc paskatās, tad mēs taisam zvanu attiecīgi jau ar klubu, tadā konferenču zvanā jau mēs sākam plānot to braucienu, tad jau tu noproti, jā, tas viss baigi nopietni, un tad tas... Manuprāt, pirmais, viss nopietnākais brauciens arī bija, kad bija ieradies vācu aģents, un viņš visu redzēja, nu, tur Kristaps arī noārdījās, un uzreiz uz Hoffenheim mēs aizbraucām, un, bet, nu, viņš bija par jaunu, ja, tur sanāk tā, ka tev jābūt tiem 16 gadiem, lai tu varētu, nu, oficiāli uztaisīt to pārē. Viņš tad aizbrauc, man liekas, tas pirmais brauciens bija tiešām,
Tāpēc es saku, viņam kad tik nebija tik 13 gadi, kā, tāpēc es arī pa to 11. Tā, nu, skatos, kad viņi sāka, jo viņš aizbrauc, man šeit tiešām viņam bija tikai 13, viņš divreiz aizbrauc. Pirmā reize aizbrauc, nu tur, nu viņš es biju klāt visam, es redzēju, sapratu, ka okay, līmenis ir kolosāls, bet Kristaps tur kā zivs ūdenī, ja, un tad arī mēs jau plānojām to, okay, paskatāmies viņu, sanāk, tas bija burtiski, viņam palika 15, tad bija jau tas moments, kad davai paskatāmies viņu tagadās, un tad, kad viņam būs 16, mēs viņu ņemam. Bet viņš aizbrauc uz tiem 15, un, nu, kā lai pasaka, viss nomainījies, komanda nomainījies, management, nu, nav vairs tās sejas, es tur zinu, tur jau ar treneru man tāds kontakts, viņš man tur WhatsAppā, ja. Un tad tagad tas viss pamainījies, un arī tas, teiksim tā, sniegums individuālais, ko viņš, kā viņš, nu, viņa kvalitātes, līmenī, bet atkal fiziskais, ja, tur ir baigie rādītāji Hoffenheimē, kas tev ir jāuzstāda tur, nu visādi, tur ir tīpaši 30 metru sprints, kur viņš atpalika pēc tiem normatīviem, jo nu nevis atpalika pēc normatīviem, bet ir arī jāsaprot, ja tu brauc kā jauniešu džeks no jebkuras, pieņemsim, nu vienkārši kā leģionārs ierodies, tev jābūt galsties pārākiem par tiem, kas ir tur, jo par kam viņiem ņem tādu pašu, ja tur, nu, pie durvīm viņiem klauvē tur tūkstoši. Nu, jā, protams. Tāpēc tas arī ir tāds sarežģīts moments, kas ir jāsaprot. Nu, un tad tas bija tāds arī, bet tas bija arī labs atspēriet punkts, kur mēs sapratām, jau, nu, Kristupiņ, tagad tu saproti, kas ir jādara. Nu, un tas bija ļoti vērtīgi, jo, nu, viņš arī, nu, tad arī Glušiks vēl parādījās, tad visi tie komponentā salikās, kad, nu, viņš uz tiem 16 gadiem, nu, viņš bija gatavāks par gatavu, principā, rādīt jebkurā līmenī jebko. Mm. Un tad arī, nu, tad paturpinot, tad jau tas nākamais posms, kas ir Vācija. Es ātri ietepināšu yeah, par tiem daudziem skautiem. Yeah. Es tevi, kā jūs dabojāt viņus uz Rīgu, es tevi, jūs sūtījāt video vai meta ar to strādāju? Kā... Nē. Nu, tad, zin kā, tajā laikā, kad bija tā ažiotāža, īstenībā, lai saprastu to apmēru ažiotāžu, viņš bija, nu, tik liels, kad, nu, mēs arī tad nebijām tik varbūt advancēti, lai saprastu, ka tagad vajag tos soc tīklus uztaisīt. Tad soc tīkli nebija tik... Nu, jā, tad nebija, mēs arī, nu, mēs nokavējām tieši to, nu, ka tā... Viss iekustējās, mēs bišķi vēlāk aizkavējāmies, tad mēs sākām to būvēt, un tad jau, nu, tā padās, kaut kas tur nāca klāt, bet tas nebija tik efektīvi. Nu, un tie videoklipi arī vienkārši, nu, piesaistīja visu to uzmanību, visi tie kontakti, visi mēģināja tik līdz Kristupam, tur zvanīja meta, tur, es jau neatceros tieši tik smalki detaļās, kā tas viss salikās, bet, nu, vienmēr mūsu, nu, viņu vienmēr varēja atrast būtībā. Nu, kaut kā tā, tā kā, nu, viss nopelns ir principā tajā ažiotāžē, nu, būtībā. Mm-hmm. Tad jautājums arī jau vējot tālāk uz Leipcigu pārējie. Mm-hmm. Kā tas viss notiek, kurš tur kārtoja aģenta lietas un nu, par to visu, kā saka, aizkulišu procesu? Nu, tās aizkulises tādas, kad... Pirmkārt, sākot jau to, ar to Hoffenheim, nu, zin kā, jāsaprot arī, ka kaut kādā tur konkrētā līmenī tie aģenti, viņi viens otru apmēram zin, viņi runā, aprunā spēlētājs, un tāds uzvārds kā Grabovskis Vācijā bija diezgan, nu, teiks tā, blociņos bija pierakstīts. Nu, un attiecīgi Instagramā ar mums sazinājās viens cilvēks. Nu, zin kā, viņam tur Instagramā viss kaut kas raksta, bet viņš, nu, neiegrimuši baigajās detaļās, bet viņš noraksturoja tur vienu situāciju, ka viņš zina to un to, viņš mēram saprot, kas ir Hoffenheimā. Nu, mēs sapratām, ka viņš ir iekšā tajā tīklā. Nu, un tad es uz viņu atsaucos, mēs novadījām komunikāciju uzreiz burtiski 2-3 dienas pēc mūsu zvana, nu, mēs tur 2-3 zvanas uztaisam, un viņi jau man paaicina uz Vāciju, nu, tikai man, lai vispār izrunātu konceptu, mēram nosauc klubus, kur mēs dosimies, un, bet tajā laikā man tieši bija, mums vispār bija plāns ap Dāniju, jo, nu, jo Kristaps bija aizbraucis vienais tādā turnīrā, kur viņš, viņi paņēma pirmu, nu, viņi tur komplektēja tādu kā no futbolistiem, kas nav akadēmijas, nu, tāds projekts, viņi komplektēja tādu izlasi, un tad viņi piedalās stiprāk turnīrā, kur viņi spēlē, nu, pret visām akadēmijām. Tad Kristaps arī bija, nu, vienkārši man tur bija kaut kāds kontakts, un Kristaps arī paņēma līdz vienīgo no, nu, principā no ārvalstīm, un tad tur Dānijā mums izveidojas ļoti labs kontakts gan, gan ar aģentiem, gan ar klubiem. Un tad jau bija tas mērķis, nu, kad tiešām tā būs Dānija, bija plāns, bija tur 2-3 klubi, un mēs apmēram ap katru klubu izspriedām to, nu, projektu, apmēram, kāds viņš varētu būt, protams, ne visos smalkumos, bet, nu, tā jau bija apmēram apskaidrība. Un tad parādījās tas Vācijas variants burtiski, nu, paralēli tam,
Un, nu, protams, labi, es aizbraucu. Ir jāprunājās, ir jāpaskatās, nu, ko tad tur runā, ko tur piedāvā. Un tad, nu, protams, tā Vācija izklausījās daudz tāda, nu, jaudīgāka, nu, visā ziņā. Protams, tas ir cits līmenis. Ja mēs runājam, pieņemsim, par Dāniju, tad tas ir drīzāk tramplīns uz Vāciju. Tagad mēs varam to nogriezt un mēs varam runāt par Vāciju jau uzreiz. Un tagad es sapratu to nopietnību tajā, nu, cik tas viss ir konkrēti un kad šeit ir īsti profesionāļi. Tad arī es tā, nu, teiksim, tā, tās visas lietas ar to Dāniju, tā visu tā viegli pieglaudu un pateicu, ka, nu, mums tomēr tas virziens būs Vācija, jo šeit, nu, tās iespējas ir diezgan plašākas. Nu, lūk, un tā arī tas notika. Un tad devāmies, nu jā, un tad arī mums organizēja, nu, tieši tā, kā teica, visu tā, viss arī notika. Un tas arī pirmais iespējas, ka tu aizbrauc to pirmo klubu, ko tev apsola, tur izkārto visu, viss ir vienkārši augstākajā līmenī, tu saproti, okay, nu, ka tas ir nopietni. Un arī, nu, tur tā situācija bija tāda, ka, nu, tas nebija jau tikai viens klubs, mēs braucam, bet mums jāaizbrauc vispār pašiem paskatīties klubus. Nu, un tad mums plānā bija Stuttgarte, kas bija pirmais klubs, kur mēs aizbraucām. Plānā bija Dortmunda, štām, kā viņi izrunāt, Mönchengladbach. Jā. Un vēl bija Schalke plānā. Bet sanāca tā, mēs aizbraucām uz Stuttgarti, tur nesagāja, tur fiziskais nepatika, jo viņi uzreiz viņi ielika pie U19, kas viņi sanāca tajā momentā divus gadus vecāki, daži pa trīs gadus, un tad, nu, viņš izskatījās ļoti labi, bet pēc tiem fiziskajiem standartiem, ko viņi tur mērīja, tur tas akadēmija, nu, lai gan visi, kas atnāca paskatīties, jo tur bija, nu, viņi tur savā starpā nāca skatīties, bija tā savstarpējā spēle, visi teica, oho, ok, nu, šitas ir spēlētais. Stuttgart nepaņēma un tikai tāpēc, kad bija īstais cilvēks uz Stuttgartas spēli, viņš pateica, nu, tas ir spēlētājs, Bayern līmeņa spēlētājs, un mēs uzreiz aizbraucām uz Münchens Bayern. Un Münchens Bayernā bija 10. Numurs, tāds turks, viņš tagad pārgāja, negrib samalot Juventus, viņš pārgāja, un viņi mums pateica, tā, nu, viņš Kristaps Bayernā, ja godīgi Stuttgartēmā viņš vēl labāk patika, bet Bayernā viņš tur arī bija. Nu, īstenībā Stuttgarts līmenis bija daudz, nu, nedaudz, bet bija galsties augstāks nekā Bayern līmenis. Nu, tur arī nebija visi pamats sastāv spēlētāji, bet, nu, tur bija arī tas 10. Numurs, un mēs vēl ar Kristapu runājām, nu, kādā tas 10. Un mēs saprotam, ka Bļāvins, nu, varētu pat, nu, viņu pat varētu izkonkurēt. Un tad mums pateica tā, ka viņi plāno slēgt ar viņu līgumu, bet mēs, nu, pagarināt to līgumu, bet mēs vēl nezinām, kāda būs situācija, gadījumā mums tas darījums nesanāk, tad mēs Kristapu ņemam, un tad mēs gaidījām, mēs principā nedēļu bijām Vācijā, vienkārši gaidījām, mēs vēl nesapratām, mums brauks pārbaudi vēl vien nebraukt, un tad, kad mēs sapratām, kad okay, Münchens Bayerns, nu, nebūs atkrīt, nesakrīt visas tās zvaigznes kā vajag, tad uzreiz nākamais piedāvājums bija Leipzig. Nu, un Leipzigā tur sāksim ar to, ka līmenis bija, ja mēs salīdzinām Münchens Bayern un Stuttgart, bija līmenis vēl zemāks. Tur bija arī viens zviedrs tāds, viņš tagad aizgāja prom, kas ir liels mīnus mums, jo viņš bija mūsu gāja. Un viņš tur, nu, Kristaps arī izārdījās, bet viņš tur visus pacēla, kad davai mums vajag šo džeku, viņš nekur nebrauks prom, un tad arī principā līdz transferu logs beidzās, man liekas, tur bija kaut kāds 3 dienas, mēs tādā ātrumā tur visu kārtojam, tur ar meti pa visiem telefoniem, nu, ka vajag visu savest kārtībā. Viņš vēl tur izlaida tur sezonas kaut kā tur pirmo daļu, tāpēc, kad nu, nebija vēl tur visu dokumentu kārtībā. Bet, nu jā, Leipciga bija tāda vieta, kur mēs, nu, mums vismaz visu pasniedz tā, ka, nu, mēs gribam ar viņu strādāt, mēs gribam viņu uztaisīt. Nu jā, nu, kaut kā tā. Nu, tā arī viņš tagad ir Leipzigā. Nu, tās tas stāsts. Nu, interesanti, jā, ne? Es saku, tur tas, nu, viss tas process tiešām bija tāds vienā tādā elpas vilcienā, viss notika. Nu, man pašam būtu klāt to visu vērot, redzēt, saprast. Zinājā, jo es jau arī mācos visu laiku tajā procesā, kaut kāds zināšanas gūst ar visādiem interesantiem cilvēkiem runājoties. Viens liels kaifs, jā. Kaut kā. Vēl noslēgumā par šī brīža situāciju, es redzu, ka laikam, kad pareizs vodiņam ir Adidas ir sponsors, kaut kāda sadarbība laikam jā, ir UEFA jaunajās čempionu līgā spēlē pret Manchester United. Un kā kaut zvaigņu slimība nav piemetusies viņam? Kā tu vispār skaties, nu, kā uz savu brāli? Nē, viennozīmīgi nē. Viņam jau tad, kad bija tā ažiotāža, ja, kad bija, man, es arī runāju ar cilvēkiem,
Un zinu, tie, kas skatās no malas, viņi saprot, ka Dievs, cik tas bērns ir. Nu, protams, ka tas viss hypes, tur, jā, tur šausmīgi pārspīlēts, jā, tur Latvijas Messi, tur, nu, trākie mēdī, tur tas virsraksts tik plēšs. Un tad arī bija tas wonderkidu vilnis, kad visi, tur Šavi Simons, Karamoko Dembele, tur visus met vienā katlā. Es nezinu, tad tie klikšķi uz to gāja, tad arī tāds sprādziens bija. Un arī tajā laikā, ja es runāju ar tiem vienalga, kas tas bija, bieži vien man, vai tas ir kāds aizrādījums vai ieteikums, ka nu, tu tikai skaties, lai viņam tur neaizskrīt ciet un tā tā. Bet, galvenais, ka mums ar to vispār nebija problēmas, jo Kristaps bija nu, vispār tāds, ka nu, viņam, viņš taip kā nezinātu, kas notiek. Viņam vienalga, viņam pat neērti bija, ka viņš uz spēli ierodās U12 tur vecums kaut kāds un viņam tur nāca nofučēties. Nu, nu, viņš tā, viņam likās, es saku, Dievs, kas tam notiek. Nu, viņš ir cringe, vai? Nu, jā, jā, Dievs, kā cringe viņam likās. Un arī tad tu saproti, ka Dievs, cik tie cilvēki, cik viņi viegli pavalkā. Nu, zini, tad arī tu nedaudz no citas prizmas paskaties vispār, kā tas biznes tiek marketēts, kā viss notiek. Nu, arī tagad tās, ja mēs pavērojam, protams, arī, jo mēs digitālāk paliekam, jo mums vairāk visu tā informācijas pieplūda, tad arī mēs redzam, cik šausmīgi mums visu to bāžu sējās, visu pārspīlē, tur ir tīpaši tāda angļu mēdija. Nu, tas arī Mirror, tas arī bija tas vistrākākais mēdijs, kas uzlika to lielo Messi virsrakstu, no kā viss arī panesas, tur Sansports, nu, visi šitie nolūki. Un tad arī izejot tam etapam cauri, tu saproti, kad... Nu, nē, tas ir Džeks, kurš ir tik piezemēts tādā ziņā, nu, jau tik agrā vecumā, lai gan viņš tad, zin, tur tie tīņu gadi, kad jau tojas, viņš varēja būt, viņš varēja, nu, visādi varēja pagriezties viņam tā, nu, tā mentalitāte, bet viņam ar to nebija problēmas, un arī tagad tā Leipcikā, kad viņš ir, nu, vispār nē, viņš, protams, nu, var just, kad tādā, pieņemsim, izlases kontekstā, viņš tagad, nu, kad mēs apspriežam, tur būs 19 cikls, būs vēl kāds cikls, tad viņš jau, nu, viņš nevis tas, ka viņam zvaigžņu slimība, bet tas, ka viņš grib ierasties ar to, nu, ar to garu, kad Evo klausās, es te ieradīšos, tagad es gribu parādīt jums, kas es esmu, kā es spēlēju, nu, jo viņš, nu, pārliecība noteikti ir, bet tā nav nekādā ziņā zvaigžņu slimība. Nu, bišķi ir ego arī jābūt, tas nekas slikts. Futbolā viennozīmīgi, jā, tur, ziņi, mēs runājam par to, kā tu definē talentu, jā, tad mēs bieži vien, nu, teiksim tā, futbola sabiedrībā ļoti vienkārši pasakam, oh, šis Džeks ir talentīgs, mēs tikko redzējām, kā viņš kustās, bet īstenībā, lai saprastu cilvēku, kā tu definē talentu, tad tas ir, tie ir tik daudz komponenti vispār, gan uz laukumu, gan uz ārpus tā, tīpaši kā tu iedaries kolektīvā, kāda ir tava vērtība ārpus laukuma, kā tu izrādi iniciatīvu, var vēl iestarpināt, pieņemsim, Kristupam, kas arī mums bija pārsteigums un atklājums tajā ziņā, kā klubs vispār strādā, pieņemsim, Kristupam bija tāds moments, nu, kad viņš sāka, tas adaptācijas process bija, ja, es viņam tur prasu, nu, klausies, tur individuālai treniņi, tev ir kāds strādā, zini, tomēr tāda organizācija, tev tur kāds nāk, kaut ko strādā, viņš saka, nē, es pats eju, es pats daru, man vienalga, tur, nu, neviens spēga neko, zini, kā kāda. Naldo mentalitātes. Nu, bet nav stāsts par to, ko es gribu pateikt, ir, kad pēc tam man ir, pēc sezonas man ir saruna ar akadēmijas vadītē, mēs apspriežam tur, nu, apmēram visādas lietas, un viņš saka, tur, nē, es viņam saku prasīt, nu, bet kā ir ar tiem individuāliem treniņiem, tur, zin kā, Kristupam vesela sezona, viņš baigi, nu, nekas nav baigi darīts, viņš pats tikai tik, cik, un viņš tāds atver vaļā man tādu, nu, tādu grafiku, un viņš saka, tā, nu, tu ir pastīsimies, kas tad ir Kristupam, viņš man parāda tur to tabulu, kur visiem ir visādas, nu, tur parametri, ko viņi ir darījuši, un Kristupam nekā nav, visu sezonu nekā nav. Un es prasu, pagā, kā viņš taču iet un strādā, un viņš saka, nu, bet klausies, mums te ir tā, ka, ja tu esi organizācijā, un tev ir jāparāda, nu, tas arī bija tas moments par talentu definēšanu, tev ir jāparāda, kā tu ar treneriem sarunās savus treniņus, kā tu organizēsi laiku, ņemot vērā viņu laiku. Zin kā, tur tā lieta, ka tā futbola skola jau ir vairs ne tikai ap futbolu, bet jau tevi gatavo jau reāli, nu, jau dzīvē, kā tu tagad menedžē, kā tu plāno, kā tu uzrunās treneri, ko darīs. Ar trenerim varbūt tās nav tik laba angļu valoda, kā tiks tam pār. Un tas bija tāds arī, kas atvēra acis, ka wow, nu, tagad tās Kristupiņi tu saproti, ja, ka te visi pavisam savādāk. Un tas ir ļoti liels plus, jo arī viņam pašam tad attiecīgi ir jāizkārt no tās komforta zonas, zin, kad nebūs vairs Andrejs Glušiks, ja, kas pajās galviņu un visu sakārtos, ja, tagad tās tev pašam ir jāiet, te ir tāds uzstādījums, un tu pats organizē. Ja treneris tev pasaka, ka otrdien, trešdien, ceturtdien man ir aizņemts, nu, tad kā tu izcīnīsi savu vietu, savu laiku, ko tu viņam pateiksi, ja, tur tā māksla vēl runāt, komunicēt, tā kā, kad es to vispār dzirdēju, es sāku saprast vispār, ko nozīmē reāls līmenis. Nu, reāls līmenis. Protams, es nezinu, kā ir citās akadēmijās, bet tas bija tāds
vien tāda spilgta lieta, ko es noteikti uzreiz paņēmu no Leipzigas un sapratu, ka wow, nu, šis ir pavisam savādāk. Nu, lūk, tā. Tāpēc arī runājot par to talentu definēšanu, tas ir tik daudz lietas, kas ir jāietver, lai tu vispār tādā kolektīvā, jā, ja mēs runājam par komandu, tur 20-30 cilvēku, lai tu tur nevis vienkārši spēlētu, bet izdzīvotu kaut vai. Ja? Un tad mēs varam pēc tam runāt par iekļūšanu pamatsastāvā, par dominēšanu. Nu, tur ir tie etapi, kas tev ir jāiziet. Un tas vēl mēs tikai runājam par jauniešu futbolu. Mēs vēl pat neesam, Kristaps vēl ir tikai tajā transition periodā uz to vīriešu, nu, kārtīgo futbolu. Un tas arī būs, kas ļoti jau tuvu nāk, tas arī būs ļoti interesants periods, kur noteikti būs daudz kas jauns, ko mēs arī iegūsim. Nu, lūk, tā. Mm. Nu, ko lai brālim izdodās, domāju, ka būs iemesls arī pēc gada vai vēlāk atgriezties mums uz vēl vienu epizodu. Domāju, ka nākotne būs. Un, tā kā paldies skatītājiem, paldies Sinotipu. Visu labu!